Sveicināti! Mūsdienās pastāv divas baltu valodas – latviešu un lietuviešu, taču senākos laikos eksistēja vēl trešā baltu valoda – prūšu. Tās runātāji dzīvoja mūsdienu ziemeļaustrumu Polijā, Krievijas Kaļiņingradas apgabalā un nedaudz Lietuvā. Par latviešu un lietuviešu vēsturi zinām daudz vairāk nekā par prūšu vēsturi. Vismaz, ja runājam par laika posmu no 13. gadsimta līdz mūsdienām. Taču izrādās, ka par laiku pirms 13. gadsimta visvairāk vēsturisko rakstu avotu rakstīts tieši par prūšiem. Tieši par prūšiem atrodams visvairāk seno liecību par to izcelšanos, agrīno viduslaiku notikumiem, to likumiem un par mitoloģiju, ticējumiem. Šie avoti gan ir rakstīti vairākus simtus gadus pēc notikumiem, ko tie apraksta. Tādēļ nevienmēr tos ir iespējams pierādīt, un ir vēsturnieki, kuri uzskata, ka šajos avotos minētajā informācijā ir daudz izdomājumu. Lai kā arī būtu, šajā raidījumā vēlos pieļaut domu, ka kāda patiesības daļa šajos tekstos tomēr pastāv. Tādēļ nolēmu tos izanalizēt ar atklātu prātu, ņemot palīgā citus vēsturiskos rakstavotus, kā arī pētījumus arheoloģijā un valodniecībā. Tomēr vēlos piekodināt, ka visas šīs ziņas jebkurā gadījumā ir grūti vai pat neiespējami pierādīt. Tāpēc tās noteikti nav nekritiski jāpieņem kā vienīgā patiesība. Šajā raidījumā apskatīsim, kāpēc Simona Grūnava Prūsijas hronikas ziņām izskaidrota prūšu izcelsme, to valstiskuma veidošanās un pamats viņu reliģiskajiem uzskatiem un likumiem. Tālākus prūšu vēstures notikumus apskatīšu nākamajos raidījumos. Senākā līdz mūsdienām saglabājusies prūšu vēstures grāmata ir sarakstīta ap 1326. gadu. To paveica vācu ordeņa priesteris Dusburgas Pēteris. Šī hronika pārsvarā apraksta krustakaru periodu Prūsijā, bet nedaudz piemin arī prūšu dzīvi un paražas. Taču jau vēlāk, 16. gadsimta sākumā sarakstītā Simona Grūnava hronika par prūšu senatni un to mitoloģiju pastāsta jau krietni vairāk. Priekš šī darba viņš izmantojis vairākus avotus, taču runājot par šiem senākajiem laikiem, viņš it kā izmanto hroniku, ko esot sarakstījis pirmais Prūsijas bīskaps Kristiāns, kurš dzīvoja laikā līdz 1245. gadam, jeb tad, kad vēl tikai notika krustakari pret prūšiem. Diemžēl, pat ja šī hronika reāli pastāvēja, līdz mūsdienām nav saglabājies neviens no tās norakstiem. Dīvaini ir tas, ka pēc Grūnava rakstītā sanāk, ka šis pats Kristians savu hroniku esot daļēji balstījis uz kādas senas ekspedīcijas dalībnieka saukta Divoinis pierakstiem, kuri esot bijuši rakstīti senslāvu valodā, bet ar grieķu burtiem. Pie tam šie pieraksti esot nākuši no mūsu ēras sākuma, kas ir īpaši aizdomīgi, jo vēsturē līdz šim nav zināms neviens cits līdzīgs piemērs. Pats Kristians šos Divoņa pierakstus esot dabūjis no kāda Mazovijas pilsētas Plotskas prāvesta Jaroslava. Vēl viņš izmantoja citus viņa laikā pieejamos darbus par prūšu vēsturi, kas ir saglabājušies līdz mūsdienām. Piemēram, to pašu Dusburgas Pētera darbu, un arī mazākus darbus, kā piemēram Erasmus Stela darbu Prūšu senatne. Kas Grūnava vēstījumu padara vēl interesantāku, ir tas, ka viņš apgalvo, ka daļa no rakstītā ir informācija, ko tas pats personīgi ieguvis sarunājoties ar prūšiem, kas tādā gadījumā nav gluži vēsturisku rakstu avotu lietošana, bet gan mutvārdu tradīcijas pieraksts. Mutvārdu tradīcijas nevienmēr ir precīzas, tomēr tās ļauj gūt unikālu ieskatu tajā, ko tā laika prūši reāli domāja. Simons Grūnavs pats esot pratis prūšu valodu, tādēļ varēja sarunāties ar prūšiem draudzīgākā veidā. Savā hronikā viņš raksta, ka reiz esot iegājis kādā prūšu mājā
kur sapulcējušies daudz prūšu vīriešu un sieviešu, kas klausījušies kāda veca zemnieka teiktajā, kas izklausījies kā sprediķošana. Grūnavu pamanot, tie sākumā gribējuši viņu nogalināt ar nažiem, bet tā kā Simons pratis runāt prūsiski, viņi to tomēr pažēlojuši. Tie likuši viņam zvērēt pie Dieva pērkona vārda, ka neizpaudīs kristiešiem neko, ko pie viņiem dzirdēs, un pēc tam ļāvuši palikt, klausīties vecā priestera Vaideloša teiktajā un novērot viņu rituālus. Par šo gadījumu vairāk pastāstīšu vēlāk tam paredzētajā raidījumā. Ļoti iespējams, ka vismaz daļu informācijas par prūšu leģendāro agrīno vēsturi, viņu likumiem un dieviem viņš dzirdējis tieši no pašiem prūšiem, kas tādā gadījumā piešķir šim darbam lielāku vērtību. Tas, ka Grūnavs ir pratis prūšu valodu un tādējādi varēja ar tiem sarunāties, tiek apliecināts ar to, ka viņš savā darbā ieraksta prūšu vārdu sarakstu ar tulkojumiem, aptuveni 100 vārdus. Šis materiāls joprojām tiek uzskatīts kā svarīgs avots prūšu valodas pētniecībā. Jāņem gan vērā, ka nav tieši zināms, kuras hronikas daļas tādā gadījumā nāk no pašu prūšu stāstītā un kuras nē, izņemot vienīgi pašu šo nodaļu, kur aprakstīta autora tikšanās ar prūšiem. Šāda mutvārdu informācija ir grūti datējama mūsdienu laiku skaitīšanas sistēmā, jo laikā pirms kristietības ienākšanas prūšu zemēs maz ticams, ka prūši būtu lietojuši kristiešu gadu skaitīšanas sistēmu. Tomēr Grūnavs visus notikumus savā stāstījumā pakārtojis tai, kas varētu būt viens no iemesliem, kādēļ daži aprakstītie stāsti liekas neiederīgi pieminētajam laika posmam. Tas jāatceras katru reizi, kad hronikas notikumi tiek saistīti ar kādu noteiktu laiku. Bet beidzot pievērsīsimies pie pašas hronikas apskata un skaidrojumiem. Prūšu senči mūsu ēras sākumā. Grūnava Prūsijas hronikas stāsts par prūšu vēsturi sākas ar šo divoņa ziņojumu, kam spriežot pēc Grūnava stāstītā vajadzētu attiekties kaut kur uz mūsu ēras pašu sākumu, Romas Cēzara Oktaviāna laiku. Viņš stāsta, ka teritoriju, kuru tikai vēlāk sāks saukt par Prūsiju, apdzīvojot tauta ar daļu augumu, taču tā nesot cēlusi ne ciemus, ne mājas. Tie joprojām nodarbojušies ar mednieku vācēju dzīvesveidu un dzīvojot teltīs, ko ceļot no niedrēm. Ar lauksaimniecību viņi nenodarbojoties un līdz ar to neēd maizi. Vārda tiem nesot, bet viņu zemē aug daudz vīksnas. Tātad, ja šai zemē gribētu dot vārdu, tad to varētu saukt par vīksnu zemi. Vīksnas šie cilvēki izmantojot, lai taisītu sev apģērbu. Tālāk viņš apraksta, ka šie cilvēki visai atklāti nodarbojoties ar dzimumattiecībām, un katram vīrietim parasti esot vairākas sievas, tomēr bērnu tiem nesot daudz. Šie cilvēki dzīvojot bez ticības īpašam dievam, bet cienīja mēnesi un sauli, pēc saviem paradumiem tie vairāk atgādinot gotus. Vēl viņš piemin, ka šai tautai esot kāds kungs vārdā Maso vai Mazo, kuram viņi maksājot nodevas, dažos gadījumos pat atdodot savus bērnus. Viņi to darot tādēļ, lai šis Mazo neaizturētu sauli no uzlikšanas pie viņiem, kas šķiet norāda uz kādām īpatnējām reliģiskajām tradīcijām. Šo Mazo vairāki vēsturnieki vadoties pēc nosaukuma saista ar Mazūru cilti, kuri bija radniecīgi poļu ciltīm un dzīvoja prūšiem kaimiņos. Šie kontakti gan nenotika mūsu ēras sākumā, kā te stāstīts, tādēļ iespējams, ka laika posmi šeit ir sajaukti, vai arī ar šo Mazo tomēr domāts kas cits. Pie Mazūriem gan atgriezīsimies nākamajā raidījumā, kurš apskatīs vēlākus prūšu vēstures posmus. Kopumā skatoties šai pirmajai hronikas daļai, kas it kā ņemta no divoņa noslēpumainās grāmatas, ir diezgan daudz strīdīgu vietu. Piemēram, tā nonāk pretrunā ar romiešu vēsturnieka Tacita darbā Germanija rakstīto, kur viņš par šo pašu laika posmu, mūsu ēras sākumu,
Stāsta, ka šajās teritorijās dzīvojot tauta aisti, kas pretstatā divoņa ziņām nodarbojoties ar lauksaimniecību. Pie tam darot to čaklāk nekā viņu kaimiņi ģermāņi. Nav arī šī stāsta par kādu kungu, kam viņi dodot savus bērnus. Tā vietā Tacits saka, ka aisti pielūdzot kādu dievu māti. Par divoņa versiju neliecina arī arheoloģiskie atradumi, jo tie parāda, ka Prūsijas teritorijā jau pirms mūsu ēras ir celtas mājas un pat nostiprināti pilskalni. Tā kā šīs divoņa ziņas liekas ļoti pārspīlētas. Mūsu ēras pirmie gadsimti gan raksturīgi ar to, ka Prūšu zemes iedzīvotāji aktīvi nodarbojās ar dzintara vākšanu un tirgošanu. Dzintara tirdzniecība lielos apjomos notika pat ar samērā attālo Romas impēriju. Daļa vēsturnieku uzskata, ka dzintara lielā pieejamība šajās zemēs un tā vieglais iegūšanas veids noveda pie tā, ka vietējie iedzīvotāji, prūšu senči, ar visai nelielu piepūli, vien salasot šo dzintaru krastmalā un pārdodot to, varēja nodrošināt sev iztiku, kas savukārt kādam varēja radīt iespaidu no malas, ka šie cilvēki ar neko daudz nenodarbojas. Iespējams par to ir šis divoņa stāsts, ja tas tiešām ir patiesas stāsts par viņa neilgo ceļojumu caur aistu jeb prūšu senču zemēm. 5. gadsimts – lielās tautu staigāšanas laiks. Tālāk Grūnava kronika pāriet jau uz 5. un 6. gadsimtu – lielās tautu staigāšanas laiku, kur uz notikumu atstāstu viņš šķiet galvenokārt paļaujas uz pirmā Prūsijas bīskapa Kristiānu kroniku, kas līdz mūsdienām nav saglabājusies, un arī nav droši zināms, vai tiešām tā eksistējusi. Viņš salīdzina šo informāciju ar Erasma Stella un Ainija Silvija rakstītajām kronikām par Prūsiju, kuras sarakstītas tajā pašā gadsimtā, kad darbojās Grūnavs, tātad 16. gadsimta sākumā. Šeit viņš nonāk pie kopsaucēja, ka Prūsijas zemi agrāk, vismaz līdz šīm 5. un 6. gadsimtam, saukuši par Ulmegāniju. To viņš saista ar latīņu vārdu ulmus, kas nozīmē vīksnes. Tādā gadījumā, kā jau iepriekš minēts arī šajā divoņa stāstā, Ulmegānija nozīmētu vīksnu zeme. Ir gan arī cita versija, ka šis nosaukums saistāms ar gotu izcelsmes vārdu hulm, kas nozīmē sala, tā kā to varētu saukt ne tikai par vīksnu zemi, bet arī par salu zemi. Te varētu rasties jautājums, kāds gan prūšu zemē sakars ar salām, bet vēstures avotos tiešām ir reāli gadījumi, īpaši runājot par vienu no prūšu zemju centriem Sambijas pussalu, kad par to runā kā par salu, jo tai no 3 pusēm pieiet ūdens, bet sauszemes pusē ir daudz ezeri, upes un purvi, kas var radīt sajūtu, ka šī vieta ir sala. Ja šī versija ir patiesa, tad tā ir viena no pazīmēm, kas norāda uz ģermāņu ietekmi šajās zemēs, jo gotu valoda ir ģermāņu saimes valoda. Kronika piemin daudzu cilšu pārvietošanos, no kurām dažas esot ieceļojušas arī Ulmegānijā. Piemēram, Sargaciāni, Gelidāni, Gilāni, Alāni, Vacineji un Karioni. Lielākoties tās ir ģermāņu un irāņu valodu grupu ciltis, par vairākām no kurām ļoti maz kas zināms no vēstures avotiem. Šīs ciltis gan nesot ilgi uzturējušās Ulmegānijā, un kontakti ar vietējiem iedzīvotājiem mēdza būt gan mierīgi, gan agresīvi. Pārsvarā šīs ciltis esot ieradušās no ziemeļiem. No šo vairāko cilšu un cilšu grupu vidus vislielāko iespaidu atstājuši goti, kimbri un iespējams vidivāri. Vidivāri jau izsenis esot dzīvojuši uz rietumiem no prūšu zemēm aiz Vislas upes, bet pārvietojās lielās tautu staigāšanas laikā. Vidivāri tiek raksturoti kā vairāku cilšu apvienība, taču šķiet, ka tajos dominējis ģermāniskais elements, ar pieaugumu no kaimiņiem, ieskaitot prūšiem un varbūt arī kādiem attālākiem slāviem. Par gotiem zināms, ka tie bija ģermāņi,
To apliecina viņu valodas rakstu avoti, kas saglabājušies arī līdz mūsdienām. Bet par kimbriem domas dalās. Vieni tos arī uzskata par ģermāņiem, citi par ķeltiem, bet iespējams arī vēl citas izcelsmes. Iespējams pat no kādas valodu grupas, kas līdz mūsdienām nav saglabājusies, jo mums nav tiešu liecību par valodu, kādā runājuši kimbri. Šie kimbri Ulmegānijas zemē esot ieradušies vai nu no Gotlandes vai Dānijas apvidus, kas vairāk liek domāt par ģermānisko izcelsmi. Pēc Simona Grūnava rakstītā sanāk, ka tieši šajā laikā Prūsijas jeb Ulmegānijas zemē esot sākuši celt mājas, audzēt labību un arī citādi esot pieredzēta dažādu amatu attīstība. Taču, kā jau iepriekš tika stāstīts, arheoloģiskie atradumi runā par pretējo. Māju celšana un lauksaimniecība Prūsijas zemē bija pazīstama jau krietni pirms lielās tautu staigāšanas laika. Tomēr arheoloģiskās liecības apstiprina ziņas par citu cilšu ienākšanu Prūsijas zemēs. Īpaši tas novērojams 2. līdz 4. gadsimta abedījumos, kad starp ierastajiem šīs zemes iedzīvotāju ugunskapiem, kur mirušie ir sadedzināti, sāk parādīties savādāka tipa abedījumi, skeletkapi, bez mirušo sadedzināšanas pazīmēm. Šiem abedījumiem arī ir īpatnējies agrāk šajās teritorijās neredzētas saktas un ieroči. Šiem abedījumiem esot līdzības ar to, kas sastopami vielbarkas kultūrai Skandināvijā, ko dažkārt saista ar gotiem. Vēl redzamas Elbolgas kultūras pēdas, kas raksturīgas ciltīm, kas pirms lielās tautu staigāšanas dzīvoja aiz Vislas, tātad Prūšu zemes kaimiņos. Šīs grupas saista ar vidivāriem. Cits avots, kas runā par iespējamo gotu ierašanos Prūsijas zemē, ir Romas vēsturnieka Jordāna 6. gadsimtā sarakstītais darbs Getika, kurā piemin, ka goti sava valdnieka Hermanarika vadībā kādu laiku esot pakļāvuši aiztus. Pēc šīm ziņām un arheoloģiskajām liecībām varam spriest, ka šiem stāstiem varētu būt kāds pamats, taču Grūnava darbs tomēr pārspīlē, apgalvodams, ka tikai ap šo laiku Prūsijā sākuši celt mājas un apstrādāt zemi, tā kā šis stāsts daļēji varētu būt balstīts uz reāliem notikumiem. Tālāk Grūnavs stāsta par radušajām nesaskaņām gotu un kimbru starpā. Kimbri esot bijuši spiesti pamest savas zemes Skandināvijā un norunājuši, ka varēs apmesties Ulmegānijā, tas ir Prūsijas zemē. Tur tie daļēji mierīgā ceļā, daļēji ar viltu, esot sākuši dzīvot ar šīs zemes pamatiedzīvotājiem, prūšiem. Pēc Grūnava teiktā ieradušies 46 000 kimbru. Kronika iepazīstina ar kimbru vadoņiem Videvudu, pierakstā Vidovuto un Brutenu, pierakstā Bruteno. Grūnavs raksta, ka Videvudam esot bijuši 12 dēli. Šo dēlu vārdi bijuši Litvo, Saimo, Sudo, Naidro, Šalavo, Natango, Barto, Galindo, Varmo, Hogo, Pomezo un Helmo. Pēc Grūnava teiktā šie dēli vēlāk valdījuši katrs savā Prūsijas zemē un līdz ar to devuši nosaukumu visām Prūšu zemēm. Šeit gan redzams, ka šiem dēliem nav tikai Prūšu zemju vārdi, jo vārdi Litvo un Galindo liecina par neprūšu baltu pirmtautām. Pēc Grūnava stāsta tieši šie kimbri esot padarījuši zemi apvienotu un devuši tai nosaukumu Brutēnija, no viņu vadoņa Bruteņa. Tas tad arī esot pamats vēlākajam Prūsijas nosaukumam. Ziņas par prūšu dieviem parādās jau senākos darbos, bet tieši Grūnavs dod visvairāk informācijas par mūsdienās pazīstamajiem prūšu dieviem Pērkonu, Patrimpu un Patollo. Iespējams, citos avotos sauktu arī par Pikulu, kā arī par svētvietu Rāmavu ar saviem ozoliem un dievu templi, kā arī ar prūšu priesteriem, vaidalošiem un galveno garīgo valdnieku Krīvu Kirvaiti. Grūnavs visus tos saista ar šiem ienākušajiem kimbriem un to vadoņiem Videvudu un Bruteni. Pirmais Krīvu Kirvaitis esot bijis Videvuda brālis Brutens,
bet pats Videvuds ieņēmis laicīgā valdnieka lomu. Tie šajā zemē esot ienesuši paradumu lietot medalu, pēc kā bruteņi jeb prūši esot sākuši kļūt neprātīgi un ar laiku palikuši par lieliem un nežēlīgiem karotājiem. Kopumā šī Grūnava Prūsijas kronikas daļa atstāja daudz jautājumu, jo būtībā tā saka, ka tas, ko pazīstam kā prūšu mitoloģiskos uzskatus, patiesībā nāk no ienācējiem, kimbriem. Arī prūšu svētvietas Rāmavas apraksts ar savu Rikoitas svētnīcu, pie kuras ir mūžzaļs koks, kas it kā rozols, un 3 augstāko dievu statujas, pie kurām darbojas priesteri, ir aizdomīgi līdzīgs Brēmenes Ādama, Hamburgas baznīcas arhibīskapa darbos aprakstītajam Upsalas templim, kas atradās mūsdienu Zviedrijā, kur arī pēc Brēmenes Ādama apraksta pie tempļa atrodas mūžzaļs koks ar 3 dievu tēliem. Upsalas gadījumā tie gan ir ziemeļģermāņu dievi – Tors, Odīns un Freyrs. Atšķirība vēl varētu būt tajā, ka par Rāmavas templī Grūnavs stāsta, ka tas vairāk ir veidots tā kā no aizsaktas drēbes, bet skandināvu Upsalas tempļa gadījumā tas esot bijis liela ēka, kurai apkārt pie tam esot zelta ķēde. Tas dod vismaz 3 iespējamos variantus. Pirmais. Iespējams, Simons Grūnavs tiešām tikai iedvesmojās no citām viņa pieejamajām kronikām un izdomāja kādu līdzīgu stāstu priekš prūšiem. Otrais variants. Stāsts ir paties, un prūšu reliģiskās dzīves veidošanas procesā tiešām lielu lomu spēlēja šie kimbri vai kāda cita ienākusi cilts, tātad visdrīzāk no šīs Skandināvijas. Tas izskaidrotu to, kādēļ daudzi no prūšu dieviem vai citiem viņu mitoloģijas jēdzieniem nav sastopami pie latviešiem un lietuviešiem, vai arī šādas ziņas vienkārši nav saglabājušās. Un trešais variants. Iespējams, ka šīs līdzības nāk tikai no skandināvu tautu un prūšu kopējām indo-eiropiešu saknēm, kā rezultātā tie nav aizgūmi vienam no otra, bet gan senāku laiku mantojums. Jāsaka, ka lai gan Grūnavs abus prūšu vadoņus, to dēlus un dievības saistā ar šo ieceļojušo kimbru cilti, paši to nosaukumi bieži norāda drīzāk uz baltisku izcelsmi. Piemēram, laicīgā vadoņa vārds Videvuto tiek saistīts ar prūšu valodas sakni videvis, ko saista ar zināšanām, gudrību. Tā kā tulkojumā varētu būt viedais vai gudrais vīrs. Šim vārdam gan ir arī versija par ģermānisko izcelsmi, saistot to ar ģermāņu mitoloģijas tēlu Vitege vai Vitige, vai gotu varoni Vidigoja. Tā kā vērtējot tikai pēc vārda, iespējama gan baltiskā, gan ģermāniskā versija. Ar pirmo krīvu bruteni situācija ir grūtāka. Drīzāk šis vārds ir saistīts ar pašu prūšu nosaukumu, vai arī iespējams no prūšu vārda brati, kas ir brālis. Tātad vienkārši tas nozīmētu Videvuda brālis. Dažos no agrīnajiem rakstu avotiem ar prūšiem saistītie nosaukumi tiešām ir rakstīti ar B burtu, nevis P burtu. Pašam vārdam prūši arī ir vairākas izcelsmes versijas. Tam var saskatīt saknes baltiskas izcelsmes vārdos, kā piemēram vārdā prusti, kas nozīmē augt zelt, un lietuviešu vārdu praustis, kam ir tādas nozīmes kā atlapt, uzbaroties, augt un posties. Citi piemin vārdus prušņoti, kas nozīmē šļakstīties, vai praustis, mazgāt. Šādā gadījumā tas vairāk būtu saistīts ar ūdeņiem, varbūt atsaucoties uz purvaino pie jūras zemi. Ir, kas saskata līdzības sanskritā, vārdā puruša, kas vēdās apzīmē jēdzienus pirmcilvēks vai mūžīgais gars. Ir arī valodnieki, kas saista prūšu nosaukumu ar pārveidotu frīzu nosaukumu. Frīzi ir ģermāņu cilts, kuras pēcteči dzīvo mūsdienu Nīderlandes teritorijā, lai gan senākos laikos tautu staigāšanas rezultātā tas varēja būt arī savādāk. Pats Simons Grūnavs gan vēlāk savā kronikā vārdu bruteņi
saista ar neprātīgo stāvokli, kādā nonāca prūši, kad piedzērās un devās cīņās. Runājot par nosauktajiem dieviem, skaidri redzams, ka minētais pērkons tomēr ir baltiskas izcelsmes vārds. Viņš ir viens no retajiem dieviem, kas sastopams arī pie visām citām baltu tautām, ne tikai prūšiem. Patrims, kuram dažādos avotos piesaista gan jūras, gan arī zemes un labības dieva īpašības, savu vārdu varētu būt ieguvis no tāda baltiskas saknes vārda kā trempti, kas nozīmē bradāt, mīdīt. Varbūt arī kāda saistība ar latviešu vārdu trenkt. Trešais dievs Patollo, ko saista ar pazemi un nāvi, iespējams ir identisks ar vēlākos avotos pieminēto dievību Pikulu. Vārda nozīme varētu būt saistīta ar pazemi vai atdusas vietu, precīzāk mirušā atdusas vietu. Piemēram, lietuviski vārds patalas ir guļvieta. Tā kā skatoties šo dievu vārdus, liekas masticama to pārņemšana no citu valodas grupu ieceļotājiem. Iespējams varēja tikt pārņemtas kādas no tradīcijām, kā godāt šos dievus, kā to redzam ar stāstu par skandināvu dievu templi Upsalā. Arī Videvuda dēlu vārdiem, kam dota saistība ar prūšu zemju nosaukumiem, vismaz daļai var atrast baltiskas saknes. Piemēram, Galindo sakne vārdā gals, pamezo vai pamede varētu nākt no vārdiem pie meža vai pie koka, jo medis lietviski ir koks. Varmo var saistīt ar prūšu vārdu varmis, kas nozīmē sarkans. Ir gan arī vairāki no dēlu vārdiem jeb šo prūšu zemju nosaukumiem, kuriem šobrīd īsti nav zināma izcelsme. Piemēram, ir arī šie zemju nosaukumi, kuri satur burtu h, kas būtībā nav raksturīgs baltu valodām. Tas viss norāda uz to, ka pat ja arī šiem Videvudam un Brutenam bija citu zemju izcelsme, dievi un zemju nosaukumi, ko saista ar tiem, varēja būt veidojušies tad, kad šie ienācēji jau bija vismaz daļēji asimilējušies vietējos prūšos. Bet nu pievērsīsimies tam, ko kronikā stāsta par Bruteni un viņa darbībām. Brutenis pretstatā Videvudam, kurš noteicis laicīgās valdīšanas lietas, esot bijis atbildīgs par garīgo pārvaldi, kā rakstīts kronikā, būt par ziņnesi starp tautu un tās dieviem. Viņam tika dots tituls Krīvo Krivaito, kas pēc Grūnava rakstītā nozīmējot mūsu kungs pēc dieva. Iespējams Grūnams saistie šo nosaukumu ar grieķu izcelsmes vārdu Kirie, kas nozīmē kungs. Baltu valodās tuvākā sakne atrodama vārdā krīvas, kas nozīmē līgs, šķīps, greiss. Brutens, būdams reliģiskais vadonis, devis likumus, pēc kuriem prūšiem dzīvot. Pēc Grūnava rakstītā likumu došana notikusi mūsu ēras 523. gadā Vārmes zemes Honedas cietoksnī. Šie likumi, ja vien tie tiešām nāk no reāliem vēsturiskiem notikumiem, ir apjomīgākā tāda veida liecība par baltu agrīnajiem likumiem pirms kristietības ienākšanas. Tādēļ nolasīšu visu šo likumu sarakstu. Prūšu likumu saraksts. Pirmkārt, bez krīva Kirvaita piekrišanas, lai nepielūdz dievus, nedz atnes zemē kādu dievu no svešuma. Augstākajiem dieviem ir jābūt Patolam, Patrumpam, Pērkonam, jo viņi mums devuši zemi un ļaudis un vēl dos. Otrakārt, pēc viņu gribas, lai visi mūsu krīvu Kirvaitu atzīst par mūsu virskungu, un arī viņa pēcnācējus, ja viņi, mūsu visžēlīgie dievi, mums to novēlēs. Viņa vaidalošus tautai, lai ievēlē Rikojotā. Treškārt, mēs esam saviem svētajiem dieviem un savam krīvam Kirvaitim parādā bijību un paklausību, jo pēc šīs pasaules dzīves viņi dos mums skaistas sievas, daudz bērnu, saldus dzērienus, labus ēdienus, vasarā baltas drēbes,
ziemā siltus svārkus. Mēs gulēsim lielās mīkstās gultās un aiz veselības smiesimies un lēkāsim. Ļauniem, kas negribēs viņus cienīt, viņi atņems, kas viņiem ir, un tur viņi tos ļoti mocīs ar sodiem. 4. Visas zemes un kaimiņi, kas upurēs mūsu dieviem, ir jāmīl un jāatbalsta ar dāvanām, bet tos, kas viņus zaimo un zākās, mēs nogalināsim ar uguni, ar oglēm un nekad nekļūsim viņu draugi. 5. Katram vīrietim var būt 3 sievas, ar to noteikumu, ka pirmajai un augstākajai jābūt dzimušai no tās cilts, kas zemē ir atnākusi ar mums, pārējās var būt no pamatiedzīvotājiem. 6. Ja kāds vīrietis ir apkrauts ar slimām sievām, bērniem, brāļiem, māsām un saimi, un ja viņš arī pats slims, tad viņam ir tiesība, un mēs atļaujam sadedzināt ir viņus, ir sevi, jo mūsu dievu kalpi, lai nevaid, bet smejas. 7. Ja kāds upurēs mūsu vissvētajam dievam sevi un savu veselo bērnu, mēs viņam to atļaujam un sakām, ka šādi cilvēki caur uguni kļūst svēti, tā kā viņi ir cienīgi kopā ar mūsu dieviem līksmoties. 8. Vīrietis vai sieviete, kas pārkāpja laulību, ir jāsadedzina vietā, kas tālu prom no mūsu vissvētajiem dieviem, un viņu pelni jāizkaisa uz galvenā ceļa, viņu bērni, lai ir nespējīgi kļūt par vaidelošiem un vaidelotēm. 9. Ja sievas laulību lietās liet savam vīram savu miesu, tad vīram ir tiesības viņas sadedzināt, un viņu māsas, lai top iznīcinātas, jo tās viņām nav mācījušas paklausību saviem vīriem un dieviem. 10. Ja kāds vīrietis aiztiek jaunavu vai precējušo sievieti starp kājām pie viņas kaunuma matiem, tad vienīgi viņai ir tiesības aizkavēt, ka to sadedzina, jo tas otram ir apgānījis viņa labāko. 11. Kurš pirmais precē kādu jaunavu, tas lai viņu iegūst par sievu un neviens cits, bet ja šim vīrietim jau būtu 3 sievas, lai viņu aprīs suņi, jo viņš ir apgānījis mūsu dievju kārtu, kuras ir bijušas precējušās un jaunavas. 12. Kurš vīrietis nogalina savu visžēlīgo dievu kalpus, par to, lai ir vara visiem mirušo draugiem, viņi var to nogalināt un var arī atstāt dzīvu. 13. Ja kāds zog, tad viņš pirmo reizi jāsit ar rīkstēm, otrais ar nūjām, trešo reizi, lai viņu aprīs suņi, vietā, kas tālu prom no mūsu dieviem. Dievs zin, ka šos likumus turēja. Kopumā šie likumi, ja vien tie balstās patiesos vēsturiskos notikumos, ir pavisam unikāla liecība par baltu vai vismaz rietumbaltu agrīnajiem uzskatiem. Tas būtu diezgan unikāli ne tikai baltiem, bet visā ziemeļu un austrumu Eiropas kontekstā kopumā, jo arī pie citām šī reģiona tautām reti kad ir saglabājušās tik apjomīgas ziņas par to pirmskristietības laikmeta likumiem. Daļa vēsturnieku gan apšauba šo likumu autentiskumu, saskatot tajos vairākas kristietības ietekmes pazīmes, kādas būtu zināmas Grūnavam kā garīdzniekam, un no kurām viņš varēja būt ietekmējies rakstot šo tekstu. Tas galvenokārt attiecas uz šajos likumos pausto neiecietību pret citām ticībām. Šāda neiecietība, vismaz pēc mums zināmajiem avotiem, nebija izplatīta pie senās Eiropas pagānu tradīcijām. Tomēr nevaram izslēgt, ka vismaz daļa no šiem likumiem varētu būt balstīta arī uz kādiem Grūnava novērojumiem, kad viņš kontaktējās ar vietējiem prūšiem savā laikā. Tikpat labi arī iespējams, ka tomēr arī senie pagānu likumi bija stingrāki nekā varbūt mums šodien dažreiz patiktos domāt.
Lūdzu atstāj komentāros savu viedokli, ko tu domā par šiem likumiem. Pēc Bruteņa likumu izklāsta Grūnavs pāriet pie tēmas par sabiedrības slāņiem un to paradumiem jaunajā Prūšu valstī, jeb kā viņš to sauc ķēniņa valstī. Šeit liela loma tiek ierādīta alkoholam. Grūnavs raksta, ka sākotnēji Prūši bija pieraduši dzert pienu, bet Videvuds tiem esot ierādījis medalus dzeršanu. Prūši to sākuši dzert līdz neprātam, un tā iespaidā esot izveidojušās nesaskaņas starp jaunienācējiem kimbriem un zemes pamatiedzīvotājiem prūšiem. Kimbri esot uzskatījuši, ka tiem jābūt pārākiem par pamatiedzīvotājiem, un tie tos aizvien vairāk izrīkojuši un slikti izturējušies. Starp dišciltīgajiem, jeb valdošo klasi, bijis daudz vairāk kimbru nekā pamatiedzīvotāju. Šī dišciltība tiem esot piešķirta no Videvuda. Grūnavs īpaši piemin, ka ja dišciltīgais esot cēlies no kimbriem, tad tā vārds beidzies ar oburtu, bet ja no pamatiedzīvotājiem, tad ar es burtu. Vēl viņš piemin, ka pamatiedzīvotāji esot bijuši pēc dabas stiprāki nekā kimbri, tomēr aizvien vairāk pieredzējuši netaisnību no to puses. Tas novedis pie tā, ka pamatiedzīvotāji sacēlušies un nogalinājuši lielāko daļu kimbru, izņemot vien dažus simtus. Grūnavs to aprakstīja šādi. Tas padarīja viņus nepacietīgus. Viņi vairs negribēja strādāt, sāka arī dot priekšroku saviem dišciltīgajiem un uzcēla viņiem daudz mūžu, bet tā kā kimbri gribēja lietot varu, tad pirmie dzīvotāji sacēlās un nodedzināja kimbru saimniecības un mājas, sadedzinādami viņu sievas un bērnus, izņemot tikai dažus simtus. Viņi domāja, ka tā nesot nogalināšana un ka tā viņi nesot pārkāpuši Dieva likumus. Tad nu Videvuds un Brutens esot Rikojotas svētnīcā noturējuši lielu sapulci, kurā pārliecināja visus savā starpā izlīgt. Viņi likuši pārtraukt netaisnīgo dišciltīgo izturēšanos. Vēl vairāk Videvuds esot sarīkojis dažādus uzdevumus, piemēram, zirgu jāšanas sacīkstes, pēc kuriem noteica jauno dišciltīgo kārtu. Šo sacīkšu rezultātā daudzi no pirmiedzīvotājiem prūšiem iekļuvuši dišciltīgo kārtā. Jaunie dišciltīgie sākuši ņemt par sievām kimbru meitas un šķiet tā līdz galam asimilējuši skaitliski mazākos ienācējus jaunajā prūšu sabiedrībā. Šī sacelšanās un varas maiņa nav tieši novērojama citos avotos, bet interesanti, ka sākumā pieminētā medalus un piena dzeršana ir pieminēta vēl vismaz vienā citā neatkarīgā vēstures avotā. Tā 9. gadsimtā tapušā anglosakšu ķēniņa Alfreda Lielā Eiropas ģeogrāfijas aprakstā runā par Baltijas jūras dienvidu krastu apdzīvojušajiem aistiem, kur par tiem saka, tur ir daudz medus un zivju, un pat ķēniņš un bagātākie vīri dzer ķēves pienu, kamēr nabagi un vergi dzer medalu. Tur ir milzum daudz karu un sacensības starp šīs tautas dažādām ciltīm. Tas diezgan sakrīt ar Grūnava stāstu par Bruteņu aizraušanos ar medalu, gan arī par sacīkstēm un kariem to starpā. Pēc tam šis avots runā pārsvarā par aistu apbedīšanas un mantojuma nodošanas tradīcijām, pie kā atgriezīsimies tad, kad par to stāstīs Grūnava kronika. Vēl vērts pieminēt, ka ar pienu šajā kontekstā iespējams domāts nevis parasts piens, bet drīzāk kāds alkoholiskais dzēriens, ko gatavo no piena. Šādi dzērieni gan vairāk raksturīgi stepju jātnieku ciltīm. Man neizdevās atrast informāciju, vai Grūnavam bija pieejams šis anglosakšu ķēniņa Alfreda Lielā Eiropas ģeogrāfijas apraksts, bet gadījumā, ja viņam tas nebija pieejams, tad tas tiešām norāda uz diviem neatkarīgiem avotiem, kas apgalvo līdzīgas lietas, kas tādā gadījumā dod tiem lielāku ticamību.
vieta, kur piemin dišciltīgo vārdu beigas ar o kimbru dišciltīgajiem un ar es pirmiedzīvotāju dišciltīgajiem, diezgan labi parāda baltu valodu pazīmi, kur vīriešu dzimtes vārdiem beigas gandrīz vienmēr beidzas ar es. Simons Grūnavs, dzīvodams blakus prūšiem, to droši vien labi zināja. Tā kā arī šajā Prūsijas kronikas daļā iespējams tomēr slēpjas kāda daļa patiesības, vai pat daudz patiesības. Arheoloģiskie atradumi norāda uz zināmu svešu cilšu grupu, visdrīzāk ģermāņu, ienākšanu Prūšu zemēs laikā starp mūsu ēras sākumu un lielās tautu staigāšanas laiku. Izskatās gan, ka ienācēji bija drīzāk nevis veselas ciltis, kas mainīja dzīves vietu, bet gan drīzāk tikai atsevišķas to kara draudzes. Iespējams tās ieradās sakarā ar ienesīgo dzintara tirzniecību no Prūsijas zemēm. Šāda ienākšana noteikti varēja atstāt zināmu iespaidu uz agrīnajiem prūšiem, un iespējams radīja kādas izmaiņas to likumu un reliģiskajos uzskatos. Tomēr, pētot kronikā minēto vārdu izcelsmi, maz ticams, ka viss tas tika ieviests kā pilnīgi kas jauns prūšu sabiedrībā. Visdrīzāk notika savdabīga uzskatu apmaiņa starp jaunienācējiem un pamatiedzīvotājiem, kam pamatā bija vietējo baltu jau eksistējošās tradīcijas, kuras tika zināmā mērā papildinātas jaunienācēju iespaidā. Cerēsim, ka nākotnē izdosies atrast vēl kādas liecības, kas palīdzētu atšifrēt šos senos notikumus prūšu zemēs. Ar to tad arī noslēgšu pirmo ieskatu varbūtējā versijā par prūšu agrīno vēsturi. Nākamajā raidījumā apskatīsim arī tālāk aprakstītos notikumus no Simona Grūnava kronikas. Uzzināsim vairāk par prūšu tradīcijām un konfliktiem ar to kaimiņiem. Lūdzu atstāj komentāros savu viedokli par Simona Grūnava kroniku un citiem avotiem, kas stāsta par prūšu agrīno vēsturi. Būšu priecīgs atbildēt uz jūsu jautājumiem par šo tēmu. Ja patika šis raidījums, lūdzu uzspied patīk pogu, abonē šo kanālu un padalies ar to tālāk. Tas ir labākais veids, kā atbalstīt šo kanālu. Paldies par uzmanību! Līdz nākamajai reizei!